Nākamā dēļa – līderiešu tūru kadreja, veidota no 1962. Gada Margas Bērziņas un Roberta Vanaga pierakstā, kad šo dēļu kādā sarīkojumā dējoja Indianapolis Latviešu biedrības dāmu komiteja dalībnieces un baldes vīri. Toreiz galvatārpos un smokingos. No tiem laikiem saglabājušās tikai fotografijas un īsts paskaidrojums, no kā radusies šī ideja. Ivetas Asonis un Indianapolis jautrā kāra interpretācijā un izpildījumā.